Tolerance ir spēja pieņemt to, ka citi cilvēki vai ka vispār pastāv citādais, ja? Vai tāda noturība apstākļos, kad ir kaut kādi ārējie apstākļi, kur ir citādāk nekā parasti. Ja? Jo mēs jau par toleranci runājam ne tikai sabiedriskā kontekstā, bet arī tolerants, piemēram, pret slimībām, ja? Noturība pret slimībām. Ka iecietība nav īpaši tāda dabīga vai automātiska reakcija, ja? Un līdz ar to ir nepieciešams pielikt zināmas pūles, lai mēs spētu būt kaut kādā ziņā iecietīgi. Ja? Nu, tāpēc, ka ir tāda šeit. No otras puses, tomēr jāņem vērā to, ka pasaule ir uzbūvēta lielā mērā, tā dzīvā daba ir uzbūvēta tādā ziņā, ka visas būtnes ir dažādas, un uz tā mēs arī pastāvam. Ja? Evolūcija balstās uz to, ka būtnes, kuras piedalās šajā evolūcijā, ir dažādas. Ja viss būtu vienāda, evolūcija nenotiktu un dzīvība apstātos visticamāk. Bet līdz ar to ir vajadzīga kaut kāda līmeņa tolerance pret citādo, jo tas ir vienīgais, kā tad, vispār var kaut kas notikt, ja? Kā arī kaut kāda, tāpēc kā apstākļi mainās, ja? Un ir nepieciešams kaut kāda dažādība, lai mēs tiem apstākļiem varētu pielāgoties. Runājot kopumā par toleranci, ja? Pētījumi rāda, ka cilvēkiem ir grūtāk pieņemt tādu uzstādījumu, ka mums ir jābūt tolerantiem. Ja? Ir daudz vieglāk, daudz labāk cilvēki saprot to vēstījumu, tad, ja mēs runājam nevis par toleranci, bet gan par to, par līdzīgo, par to, kas mūs vieno ar citiem cilvēkiem, kuri izskatās vai no pirmā acu uzmetiena šķiet ļoti dažādi. Ja? Bet tad, kad un tad ir grūti to saprast, bet kāpēc viņi tur tādi ir pilnīgi citādāki, un kāpēc man būtu jātolerē, ja? Kāpēc man būtu, zināmā mērā jāpiekāpjas, jo man ir zināmas kaut kādas tiesības šeit, ja? Būt tādam, kāds es esmu, ieskaitot manu tolerances trūkumu, ja? Bet tad, ja runa ir drīzāk par šo līdzīgo, par to, par to līmeni, kur mēs visi esam vienādi, ja? Kur mums ir līdzīgas emocijas, ja? Kur mums ir līdzīgas bailes, mīlestība, draudzība, cilvēcīga empātija. Ja? Tā ir vieglāk pieņemams vēstījums. Iecietībai nav jābūt absolūtai. Ja? Mums nav jābūt iecietīgiem pret tiem cilvēkiem, kas mēģina kaut kādā veidā iznīcināt citus, ja? Kas veicina vardarbību, veicina tādu agresiju un tā tālāk. Tāpēc, ka tādā veidā, būdami iecietīgi pret vieniem cilvēkiem, mēs kļūstam pavisam neiecietīgi pret citiem cilvēkiem, pret kuriem šī agresija vērsīsies. Ja? Kurā sabiedrībā mēs labāk gribētu dzīvot? Tajā, kurā ir augstāks iecietības līmenis vai tādā, kurā ir zemāks iecietības līmenis. Un kurā mēs katrs varam nonākt tajā situācijā, kad pret mums vēršas neiecietība.